Vakar, ja mums kāds jautā dziesmā, ar ko tu sācies? Jūs varbūt esat dzirdējis atbildi, sācies ar klusu vārdu. Mūsu gadījumā ir nedaudz savādāk. Dziesma šeit nevar sākties ar klusu vārdu, jo šeit ir dziesmu duelis. Un tā, duelis ir sācies. Mani šī vakara viesi ir Andris Kiviņš. Šarmants, skaists, jauns, talantīgs, grupa The Scars līderis, komandas kapteinis Normands Jakušonoks, vienmēr visu zinošs, izpalīdzīgs un arī talantīgs. Jauns, smuks un šiks no Liepājas, Uldis, grupa Nestī Smile. Nu ko? Nikola, pēdējais lielākais projekts ir mūzikas skaņas. Marijas loma viņai atnesusi arī veiksmi personiskajā dzīvē. Ko tur liekties? Uldis Markilevičs. Nu, ko tur? Uldis paliek Uldis. Talantīgs līdz pēdējai vīlei. Un Gunārs Kalniņš. Pazīstams Latvijā kā lielākais Vitnijas Hjūstonas fans. Un tā varam sākt. Nu ko? Es domāju, kad ilgi nečamāsimies. Man aiz muguras ir diezgan liels placdarms. Tātad 6 monitori. Aiz katram monitoru slēpjās kāds vārds. Katrs vārds sevī slēpj kodu dziesmai. Un tātad vārdu pa vārdam mēs svērsim vaļā. Jātērsiet zilo viskārtībā, jātērsiet sarkano. Gājiens pariet pretinieku komandai. Un tā, sākam! Andris Kiviņš, Normands Jakušonoks un Uldiņš no Liepājas. Ver vaļā, aiziet! Nu, ņemsim, kas mums šodien pa datumu? Nezinām, nu ņemsim 5. Šodien nav 5. Tu nemaz nezini, Kiviņš, kas šodien pa datumu. Lai būtu, kā būdams, varam vaļā 5. Un... Tātad, varam vaļā. Nākošu. Numurs 1. Un gājies atkal aiziet. Nu ko, nu visādi dzīvē gadās. Jūs dabujāt atpakaļ, izmantojiet. Varbūt, lai Uldis pasaka, es man neveicās šodien. Uz Naverņaku viņš teica. Tu zini, Uldiņa zikā ir tagad ir tā, nesteidzies apdomā. Jo vērt vaļā var tagad līdz galvu, kā teikt, sagriezušanās elementiem un, kā teikt, gadījumiem, jo nav vairs sarkanā. Varat vērt vaļā un jūs varēsiet, kā teikt, kārtīgi pārliecināties. Trešais. Šo. Tātad vārdam šo veltam dziesmu. Šis. Viss ir jūsu rīcībā. Amen. Slaveni Latvijas dziesma. Šur, tur. Šur, šur, šur. Tur ir nekur, krociņā zem galda. Šur, tur ir nekur, krociņā zem galda. Šur, tur ir nekur, krociņā zem galda. Šur, tur ir nekur, krociņā zem galda. Nu, pareizi, pareizi, pareizi. Sākam ar tādu izkalētu industriju. Nu, varam vaļā nākošu. Nu, bez riska. Ņēsim. Kāds šodien datums? Nezinu, nu, sesto. Tu man ar tiem datumiem skaties. Sauks. Mums ir tie papīri iedodas. Tādie saucu es, skaistā ir jaunībā. Skaistā ir jaunībā. Tā nenās vairs, tā nenās, nenās vairs. Nu, jūs ir 4. Tev tā liekas, ka šodien varētu būt 4. Jā, 4. Ielu, jā. Jā. Šo ielu savādāk sauc. Ej! Vals rojas rojas karām aizbrauc. Kaut kur tālā uz priekšu. Kur iešu? Ar krīviem karogiem man paiet laiks. Nekas man. Nav svaigs,
svaigs, nav svaigs. Tieši tā, varbūt kādreiz šo ielu savādāk saugs. Un dziedāji tā jumprau, kamēr piedziedāji. Jā. Nu ko, jūs taču zināt, ka šo dziesmu izpildu grupa Jumprava. Grupa Jumprava ir bagāta ar ko? Ar dziesmām. Un vēl ar ko? Ar naudu. Ar aigariem. Ar naudu un ar aigariem. Paskaties, jauns un gudrus un ziķeris. Tātad tā. Skaidrs, cik tur bija aigari? Tas vēl nav papildu jautājums. Aigars krēsla, Aigars grauba, četri nebija. Aigars grāvers, Ašmanis bija kas? Viņš bija Ainās. Bet tas nav papildu jautājums, tā ir vienkārši tāda iesildīšanās papildu jautājumam. Tagad sakiet man lūdzu, vai ziniet, kādas viņiem visiem ir iesaukas? Un citu, Aigars bija vēl Ašmanis. Nē, Ašmanis. Nu, Ašmans ir Ainārs. To pēc tam izviezīs ārā. Atceries, Ašmans ir Ainārs. Iesaukas? Jā. Stīvais, grāvis, strēlnieks. Un? Ašais. Un Ašais. Jā. Jūs esat nopelnījuši. Andri, man tāds jautājums, vai tev ir jau iesauka? Nē. Es varbūt gribētu šo jautājumu pagriezt savādāk. Es gribētu vienkārši izmantojot izdību nodot sveicienus grupai Jumprau, kas bija man vismīļākā grupa bērnībā. Nu, tu pagriezi. Nu, pagriezi. Pagriezi tā, ka man... Es apjuku. Labi, es ieraudzīju Ulda palīdzīgās zilās cerību viesošās acis un sapratu, ka laiks viņiem vērt vaļā monitors. Nu, ko? Sākas. Nu? No? Tu vēr vaļā, tu dāma. Nē, man jau netrāpīja pareizi, davai. Nu, tad aiziet. Trīs! Un? Galda. Zilā cerību krāsā. Oh, galda, kā teikt, krāsā. Galda vāzes stāv krizantēmas. Un rozes sen jau vidušā. Tā nav tā dziesma, bet man vienmēr gribējies pajautāt Uldi tev, kā teiksim, pieredzi bagātam cilvēkam. Vai tā ir parasti pušiem, kas pirmā atnāks tam pie tai piederēšu? Nu, parasti ir... Tā nav. Es negribu teikt. Nu, ko? Varat vaļā nākošo? Nu, tev ir laimējās. Nu, pīci. Pieci. Oh! Taisīts. Paga. Nesteidzieties. Jūs varat mierīgi apdomāt, izdomāt, kurā laukumā nav sarkanā krāsa, vērt vaļā. Vai jūs jau zinat dziesmu? Vai jūs tiešām viņu zinat? Taču nezinat. Varam vaļā, puiši. Man liekas, vajag beidzamo ņemt. Sesto? Nu, kas būs, ne? Bloks nevajadzētu būt sarkanā. Jā. No, nu, varam vaļā sesto, ja? Seši. Aiziet. Nu? Hāba! Jā! No? Nav jau to dziesmu tik daudz pa Dāniju, man liekas. Nu, Latvijā par Dāniju dziedā. Uz taisīs Dānijā, ceru melnu dēju, kas plūta Indijā. Uz valgu tad velku, kažu kā, kāju bāžu itāliešu. Latviešu dziesmē netipisks anglisks nosaukums. Jā, vai ne? Un tagad es gribu uzdot jūs papildu jautājumu. Čikāgas picīšu repertuārā ir viena dziesma, kur viņi apdzied tādu tēmu, ko tagad var tikai apskatīt Discovery kanālā. Kas ir šī? Kas vēr mīlējās? Andri Kiviči, es vienkārši... Nu, tiešām par jūsu kā tādu erudzīciju esmu sajūsmā. Tieši tā! Skudras! Kur?
Es atceros, ka es zinu, kā vāveres uz katra zara, nezinu, kā to čūskas dara. Bet mēs jau tagad zinām, kā čūskas dara. Katra zara, nezinu, kā to čūskas dara. Seks ir labs, seks ir labs. Seks ir labs, seks ir labs. Kā to dara mam un paps? Kāda dziesma? Nu ko? Man jāteic, mēs esam nonākuši līdz rezultātu pasludināšanai. 4-0. Reklāma, pauze!